Hello, most welcome. Ļoti pagodināti un priecīgi, kad šāds skaistums un daila ir pie mums ciemos, un manuprāt, tas ļoti harmoniski sasaucās ar autobūsu mākslas skaistumu, kas ir Mercedes-Benz. Dominiks šogad svin 25 gadu jubileju, tā kā es domāju, ka 25 gadu perspektīvē ir noteikti bijusi arī pirms tam kāda saskara ar mis un skaistām sievietēm, bet 3 gadu perspektīvē noteikti, nu tā kā tādā tuvākā, ja skatās atpakaļ, tad šis noteikti ir tāds, var teikt, pirmais, nu tāda pirmā reize, kad mēs atbalstam. Mums bija klienti, vēl, kad jūs tieši atbraucāt, tad bija mums daži klienti, kas tieši saņēma automobīļus un arī mūsu pārdevēji. Un visi teica, ka nu, ļoti skaisti tas savienojās skaistās dāmas un skaistās Mercedes-Benz automašīnas un visām dalībniecēm novēlēt, lai viņas tikpat spožas un mirdzošas būtu gan sadzīvē, gan ikdienā, jo viņas šodien visas tiešām acis mirdz un smaida, un es gribētu novēlēt, lai viņas vienkārši būtu laimīgas un pēc iespējas smaidīgākas ar mirdzošām acīm arī ikdienā un vienmēr. Mrs.